video rīts. Un tā pareizi saulēkts. Tā. Saulēkts Liepāja. 20. oktobrs. Pusdeviņi. Patīk rudens. Vienkārši es varu tagad vasarā ļoti agri ceļās saule. Bet rudenī. Normāli ceļās saule. Normālā laikā. Es tagad paik smuki. Es ezeru, Liepājas ezeru redzu tur bišķi, bet nu, es domāju, ka ekrānā neredzēs. Nu, tajā ar acu redzēju, bet nu, maz zils punktiņi. Tāds ar kokiem. Tā, jaustēs kafeju. Lido. Tas ir labi. Tā, kafija silti. Labāk jums ūdens ir. Ūdens nav. Tā. Un tāds fiška. Vajadzētu kaut ko pastāstīt. Ir tādā kaut kāds jūtīgs sapnis. Aizmirsu. Pats jau domāju, nu, jāpadomā. Nu, rīt, ko es sapņoju. Aizmirsu. Oh, kā ir tiku no jumta nolec. Vienot ir stikls. No maziem punktiņiem ir stikls sastāv. Tad maziem. Maz kaut kāda. Tā kā es visu laiku šķaudītu. Kaut kas ciet visu laiku pielūsti. Tā. Sildās. Ūdens sildās. Tā. Vecā kafija, bet es izmiet. Video vispār noslinkoju. Neko neizdarīju. Vispār, ko es ieplānoju tagad, kad es neko nedaru. Vienalga neko izdarīt nevaru. Ir kā būtu tāds... Kā to sauc? Es galvenais, ka arī neuztrūcas, ka kaut ko nevaru izdarīt. Tur tā lietot, es ir totāls. Totāli neuztaucos. O, skaisti. Nē, nu, ka putni lidojas skaisti. Man jās šeit putni lidojas laika. Tas vienkārši ir. Tas ir labi. Tāda dzīvība apkārt ir vienkārši. Tas patīk. Vakar bija kāds koncerts. Šitie jau. Olimpiskā centra.
daudz mašīnas bija. Es neesmu nespērnējās lietas, kas jau notiek tādā kultūras dzīvē. Es pēc varēju, jā, uz fončiku varēju kaut ko aiziet. Nu jā, varēju kaut ko aiziet uz fončiku. Tad mūziku paklausīties. Īstībā. Pasēdēt. Jā, varēju kaut ko aiziet pasēdēt. Vakar. Zem lidojušās, kā es man tur, viņi tieši pār pa jumtu lido. Vai nu bija nosēdušās, vai sāk lidot. Viņi diezgan tuvu. Un tāds... galvenais, kā nav nekādas aktuāls problēmas. Nav tāds, nu tāds... bez... ok, sestdienas biju. Es domāju, aizbrauc uz Simtīgu. Tas ir... tas ir... Veselpājas tirgu. Viņš ir diezgan pustukšs, tas tirgas lauk, nu, tirgas iekšā. Es ne, nu, tas tirgas pats pustukšs, maz cilvēki. Piņemsim, es aizbraucu speciāli nopirkt sviestu. Uz tirgu aizbraucu, lai sviestu nopirkt. Nopirkt sviestu sev, 200 grams. Un omītē uzreiz, omī gribētu kaut ko pazinīt, ka kaut ko vēlās. Es domāju, es gribu aizbraukt uz tirgu, es ar kaut ko nopirktu. Es domāju, omītē neteicu, bet es nopirktu, es arī 200 grams sviestu. 200 grams sviestu. Un es iesināju, ka tikai viens, kas tirgos sviestu. Nu, ka pagājušais bija pirms nedēļām divām vai tik. Pirms nedēļas. Arī magas nāri pagājušas sestdien. Un arī, bet tur bija divi tirgotāji, viens tirgoja sviestu pa 14 eiro kilogramā, un no kā es nopirktu, tas viņa 12 eiro, 11 kaut kādi, 89 kaut kādi, nu 12 eiro kilogramā. Un tad pats viņa tādu 3 eiro, nu izmaksā, tādu, nu tādu 200 gramu tāds kabals. Man piezīmē 200 gramu, tas ir tāds... Bet būs man kāds regulāri jābrauc, kas sviests jāpērk, nezinu kāpēc. Es izdomāju, ka jāpērk sviests. Es nezinu kāpēc, es izdomāju, es pirktu sviestu. Sāku pirktu sviestu. Mamīte kādreiz ļoti bieži lieto, viņa tikai to sviestu, ko es viņu nopirku, viņu izdomāju. Viņa kādreiz pirktu pienu, pat kulu sviestu. Mamīte ir būs septembrī. Viņa bija, jā. Es kā tā domāju, viņai būs 90 gadu vai... Vai... Nu, 90 gadu var teikt. 90 gadu. Un viņa kādreiz pirk pienu. Nu, es viņai nesu, viņai nesu arī dabīgo pienu. Viņa kūla pats sviestu. Viņi to darīja ļoti regulāri. Pēdējā laikā viņiem maz spēka ir, viņi to nedara. Bet es tagad nopirkt, domāju, nu, viņi grib, sviest grib. Tagad viņi to sviest ar sāli satēsīs. Viņi teica, nu, vajadzētu ar sāli satēsīs. Viņi satēsīs ar sāli. Piebēr sāli, viņi uztaisīs sāļu sviest. Pēc viņi sviest tādi karotē. Viņi to sviest pats, un viņi var apēst ar vienā vakarā. Jā, sviest vienkārši ēdi, kad es atceros, ka tas bija sīkāk, viņa vienkārši ēdi sviest, vienkārši viņa bija šķīvīca sviest, viņa ēdi sviest. Viņa tāpēc tās, es dzīvoju 7. stāvā šajā mājā, omīdz dzīvo 2. stāvā, tāpēc tās lajā. Tā kā man te... Tā... Un, jā, daži mammas ir 90 gadīgas, jā, manā vecumā, un draugi, nu, tad, vecam, arī 90, viņa mutrītiņš tur, viņa mutrīti 90 gadi ir. Tā kā, bija kādreiz jau nomīta, bija.
Jā, man pa sviestu tikai, es pa sviestu, tagad par ne pa sviestu. Es cepu tagad, cepu šitos pelmiņas sviestā. Es vēl, kad es omītie pēku speķi, ļoti regulāri, balta speķiņie paliek, nu, ka viņi to speķi cepi, viņi paliek daudz stauku, tas no viņas savāc lieko stauku, trauciņas, kur, nu, ka nolē, principā, balta stauks, tas Tas ar to taukiem cep. Tā, taukiem cep. Tad, kad tas sviests beigsies, sviests pacepšu. Sviests beigsies, es cepšu taukiem. Tad, kā kā būs sestdiena, tad es braukšu štirgu no lupikšu sviestu. Es domāju, tāda ritma. Tās tāda ritma pārēšu. Kafejas uztaisīgā, garšīgi. Un es tā pastaļos tad politika, es tagad skatos, kā novēroties. Es vispār Latvijas politiku vispār neinteresēju, vispār es tos, kas te ir Latvijā, ir neinteresanti. Jo, nu, kāda bija, kāpēc mums pie varas kad atmūt, nu, kad no 91. Gadiem pievāras liberāļi visur salikt. Un kāpēc viņi salikt liberāļi? Tāpēc, ka viņiem tas ir pasaules tā sistēma, nu, kas izveidot, jā, uz dolāru. Viņi drukāja tos dolārus un dieva tikai liberāļiem. Un, ja tev nav valstī liberāļi, tad nav nedabūt valstī. Tāpēc valstī savairojas liberāļi, visās valstīs, visās pasaules liberāļi. Tad tāda kosmopolita, jā, nu, ir tī kosmopolita, mēs priekšā, un man, un viņa tā, kā saka, viņa tā būtība ļoti, ļoti demoniska. Tie ir ļoti, ļoti, ļoti demoniski, nu, tāds demoniski uzskat cilvēku grupu. Viss, kas tur iekšā, viņam, nu, nezinu, kā, savu kādiem rituāliem jāiziet, jā, lai viņi patrēk kļūt. Necilvēciskiem procesiem jāiziet. Un viņiem tā, iekšā, tāpēc visi pasaules ekonomis ir balstīts uz, kā saucās, dolāra, nu kā, emisija, jau to lai emisija. Jā, un visi var palstās uz to, uz dolāru emisiju. Pilnīgi visi var. Kafija labi. Un, pēc tam visādi, šitā, un, tādi reāli ekonomiski speciālisti, kas ekonomiski, kas tur tie visi izdzīti, no valsts izdzīti, vai viņi vienkārši parasti darbs strādā, nu, ķipa, viņi vienkārši, es domāju, ka izdzīti. Tas var reāli, kas var reāli ekonomiski, nevis dotēto ar ekonomiku. Nu, principā tā, principā tās tā pasaules ekonomika tā ir tāda liela kā viņi varētu teikt pseido padomju savienība pseido savienība tad pseido savienība jā un nu, ka padomju savienība man reikā beidzās tāda dotācija bija viņi sabruk jā Pēc viņi sabrīt, tāpēc, ka beidzās visādi dotācija. Es arī... Nu, bankratēt, ķipa, nav beidzās. Arī sabrīt, atdalījās visu. Tāpat tās arī, tā kā viņi bija pirduši šikšo, nu, visi tie padomlaik, arī lipi rast. Nu, tie, viņi arī, principā, iekšu, bet arī, nu, bija... Viņi vēl pārorientējās uz amerikāņu. Amerikas to jaunu saimnieku. Nezinu, šitie, kas ir tāda, kas ir tāda, liberās, tie ir tāda
sistēma, kas saimnieki meklē. Bez saimnieki viņi ir nulis. Un es tieši tāds saimnieki meklētāji. Un fiški tādi, ka dolāru drukāšana beidzās. Dolāru drukāšana beidzās. Ja viņam beidzās viss, tur ir tāds speciāli, tur ir tāds, tur viņam bija speciāli, nu, lai dabūt tikšā bija visādas solījums jātais sistēmai. Visi termiņi izcēšu, parādi sakrājušies, un sistēma neizdod atļauju. Tikai tā. Tikas mēģina drukāt, nu, naudu, bez atļaujas, tik nežēlīgi nogludnā. Un tā, nē, jā, tādā tieši, lai būtu skaidrs iekšņi, jā. Jā, un viņi to zina, un diezgan nāk, tiek nogludnā. Un tagad nu, notiek naudas akumēšana bankās. Nu kā, maksā tagad cik 20% gadu dividendes, jā. Krievijā ekonomika, nu vispār arī visā pasaulē, nu kā, nu tur izņemās nauda. Es vienkārši, es pats nepēju, es vienkārši atstāstu tās dogmas, un vienkārši kā es sapratu, kas notiek. Es neesmu ekonomis, nu, es vienkārši atstāstu tikšu, ko es sapratu. O, tā, ko es uz šo brīdi esmu sapratus. Kad, un tagad izsūkts naudas no baķiem, ikā super pēļ, bet tā ir ļoti nosacīta. Igulītiņiem nokur to naudu, lai te būtu dividendes. Un viņi tev var teikt naudu vāc, lai varētu aizdot, lai aizdot varētu valstīm. Valsti. Es domāju, ka vienīgais, kuri pēļņa, tas ir uz valsts, parādzība, nu tāda amerikāņu parādzība pa 20% gadā. Latvijā arī pēk tāds parādzība pa 20% gadā. Nu, 20% gadā. Jūs rodi, ka 20% gadā nekad nevar atdot. Tas ir besīgs, nu tā. Tā. Nu, tas ir, ja gada ekšanas, tas ir gada beigās, tad tas ir jāsaka atdot. Es domāju, nu, es nezinu, cik pagaidu, ka gada vajag 2 mēneši. Kaut kas baigi notiks. Tas ir, tagad tev ir 20. Oktobrs, novembrs, tas ir 2 mēneši. 2 mēneši. Tas ir 2 mēneši, un kaut kas baigi notiks. Kad mums bija... Kad mums ir revolūcija bija te, Padomju Savienībā. Oktobra revolūcija, jā, mums oktobra, no, un novembrī kaut kas bija, novembrī bija revolūcija. Janvārī bija revolūcija, jā, man kaut kā ir trīs, tagad pretī mums tagad stāv, tagad trīs šitie revolūcijas mēneši, kas parasti notiek revolūcija mēneši, kad parādi jāsāk maksāt, parādi jādod, jā. Notiek revolūcijas. Un tā. Tā. Revolūcija, jā. Un savot vienas tāds, tur ir savākti image maker, kā viņas sauc, nu kas tur, image maker, nu tur, viņas tur savu, kā viņas sauc, nav tur. Maker, image maker, nē. Kaut kā tur. Pēcien, jā, nu skaidro. Es jāpierakstu, ka es saizmišu. Kas apgūst to nav, vienkārši, kas tur to liberāļa tie tur aģenti, var teikt, jā.
tā, nu, kas vispār nemāk, kas māk tikai strādāt ar subsidētu, kas māk strādāt tikai ar apgūt tikai tikko svaigi nudrukotu naudu, kas māk tikai apgūt tikai neko vairāk. Subsidijas apgūt, subsidija apgūvē. Subsidijas beidzās, īstē nav, viņi tur savāk vesel kaudz, kas tur subsidijas apgūvē, daudz nav. Un tur būs baigi, un reāla ekonomika, un piemēram reāla ekonomika, būs vietēja reāla ekonomika jātais, tagad būs jādara, nu tagad būs atkarīgs no tā, vai būs cilvēki pilsētās, kas tais reāla ekonomika, vai nebūs, vēl var būt kaut kāda fiškola sāksies, es nezinu, kas kāda fiškola. Tā. Bet to, ko mums, bet galvenais labi, ka nav noticis tas, kas vienkārši es sapņoju, ka nu, diezgan drakonis būs, jā. Kad es biju, pat es nezinu, pirms 15 atpakaļ bija draugu SLV, tur bija vēl parapsiholoģiski, un tas forums, nu, tur tā liela, kad arī bābs bija. Bet es tur nosapņoju sapņu kaut kādu prātām kā arī, jā. Un tur viss bija nosapņoju kā arī prātām. Tur bija ļoti varēja ļoti psiholoģiski redzēt, ka īstenībā viss cilvēks kaut kā tendence vienāds sapņo. Tas bija draugu SLV. Tur vajadzēja, es nezinu, tagad notiek, ka tas viss nav vairāk, jā, sen jau, jā. Bet, kad draugi, es man kas draugos 10 vai 15 gadu, arī neesmu, vispār jau. Sociālās setos nesēžu vispār. Vispār nesēžu vispār, es ieeju varbūt reizi. Man tikai kāds iekšā tur kaut ko viens gribēja uzrakstīt, bet es tur jau neesmu bijis, tur ir 8 gads vai cik tur viņš ir komentāri. Man gal zem blogu vai kuru es vēl gāds varšu. Es atzināju, ka YouTube arī neko nevienam cilvēku uzrakst, piemēram, ir YouTube cilvēki, jā. Sazināties var tikai YouTube, var tikai, ja tu uztaisi to stream uztais čat, un to čat var sarunāties, jā. Un sazināties, viņu atbildēt, savadāk nē, tu var tikai tā, tu var reāli laiku uztaisīt to streams, un tad vienīgā veids, kā baigi grūti sazināties savu YouTube. Ja tas beigas esmu, ka pirmsim sazināties tur, ja tu neesi e-pastu uzstīsi tur savā tajā, un pirmkārt kādu e-pastu uzstīsi, jā. Neko tev nevar aizsūtīt. Tāpēc vajag tur e-pastu aizsūtīt kaut kā tam līdzīgi. Un nevar pēcim, ja es teiktu, vairāk cilvēki tur miruši, jā. Nevar ierakstīt, jo tas cilvēks mirs vienkārši pat ierakstīt pagā, jā. Kā izsīkt. Nevar neko. Bet tas baigi jocīt, tas ir ļoti jocīt. Tagad es tā beigas esināju, ka man tagad... Es pārgāju. Es tagad YouTube, tā kā bišķi, vienu brīdi, kad skatos kaut kāds garas video, ir tāds, ko es skatos streams, skatos, kas ir 3 stundas, 4 stundas, ja tais fonā šķiroju savus šitos... savus, ko es abonējis esmu YouTube. Man ir 4 konti, katrā kontā ir pat 1000 abonēti. Tas 4000, viņš vajadzēs, es viņus šķiroju tagad. Viņa šķiroju. Tajā feedly.com vai kur tu, tas ir alternatīva, ko es pārgāju no Google Readers. Es tagad atgriežos uz Google Reader. Es ir pa laikam, es tur Google Reader arī nebija, viņš arī cik es kādējais Google Reader, es sēdēju vispār tikai ziņas visu iekšā lasīju, tam ir tikai viņa. Es biju jau labu laiku kā izstāsts par dizains, izstāsts šitas internet dizains, jo es tā kā biju sāles man kaut kāds uzlakus ir. Smaka sāla augsts uzlakus ir. 2-4 minūtes iekšā. Nu labi, tagad pa ekonomiku tā. Naudi ir beigusies.
beigusies ne tikai mums, bet visā pasaulē beigusies. Pilnīgi visā pasaulē. Es nezinu, kā tas viss ir šo. Tagad vienkārši aklumē to brīvos līdzekļus. Es domāju, tagad būs... Es domāju, ka man te nāks pavēst, kāpēc es nestrādāju nemaksāt nodokļus. Es tagad reāli nestrādāju. Es mājās sešu mēnesi, jā. Man tagad nāk pateikt, zini, tu esi, jo mēs tu nelegāli strādā, un tu tagad nemaksāt nodokļus, mēs tagad štrāfēsim tev. Tādā stilā būs, jā. Bet cilvēks reāli var nestrādāt. Tā var viņš reāli nestrādāt. Nauda gribēs no viņiem. Mēs neticam, ka tad nestrādā. Davai maksāt štuka eiro mēnesi. Es domāju. Lielas summas prasīs. Es domāju, ka prasīs ļoti lielas summas prasīs. Prasīs, jā. Milzīgi. Milzīgas summas prasīs. Un, bet tā kā piemēram, Latvijā viņi nav tā pieraduši vajā tos ēnu ekonomiku. Vispār nav pieraduši vajā tikšu. Viņi pieraduši pie naudas drukāšanas mašīnas. Un pie tāds iekšām pārēpiņas Amerikā, tur ir ēnu ekonomika, tur ir kāds kaut ko tur. Skaidrē naudu vairs nav un ēnu ekonomika tur. Nu, nē, tur ēnu ekonomika ir citādā veidā. Tur ir caur šitiem, kas saucās kripto naudu, caur kriptu visi iet. Ēnu ekonomika ir visi atgājusi kriptu aizgājusi. Un tādā veidā. Un Amerikās pret to cīnās, jā, bet, nu, tas lietas būtība, nu, tur. Kripti arī Latvijā, ja, diezgan arī daudz, ja, tie kripti ir. Jau kāds, nezinu, cik gads atpakaļ, jau, cilvēki, nu, cik, 8 gads atpakaļ, vai vairāk, jā, jau piedāvāja darbu Latvijā un gatavu maksāt kriptā tikai, es varu, tā kā, tas jau, nu, Latvijā arī var būt. Tāda paša fiška. Nu, kas kriptas, tā ir tāda apsēja, tā ir barter attiecības īstenībā. Ja viņi kriptu nosauc par barter, ko teikšot, tad vispār tur, nu, viņi pat aiz, tas ir barter, tur nav, tur jau tas dinamiskais no barter attiecības, tā ir barter vienība. Nav barter vienība. Nav, tā ir valsts obligācija. Tā ir tāda valsts, tas bišķi kaut kas cits. Tas ir kriptas, tas ir tāds slēgtais tīgs laukumiņš, kurā vienojās. Nu, labi, tu pupmīst, pat kā jau ir kā nauda, bet... jā. Nu, labi, tas tā. Īstenībā viņi var, es domāju, ka tur jebkādas tur ārpus... alternatīvas dolāram pasludinās par pat Krievijas rubu, kāds norēķināsies, pasludinās to tā, ka tā ir ēna ekonomika. Kaut gan Krievijas rubu spīstasīs dolāram. Tiešām tā. Es pieņemsim šitā spēlīt, kad šitā aizspēlējušies ar naudu. Nē, īstenībā tā, piemēram, ja būtu kaut kāda nauda, nu, kripta kaut kāda vienība, kur būtu termiņš, jā. Tā taču vairs nebūtu nauda. Piemēram, te termiņš, jā, jo, ja, piemēram, rakstīts, ka bez termiņa tā ir nauda, jā. A, ja termiņš tā vairs nav nauda, nevar būt, piņas, ka te, nu, ja jūs nav, banka sužīts, ka ziniet, par lietot vienu mēnesi, tad taču nav.
Tā, es nezinu, kaut kādu, es tā papilozofēju, es domāju, ka katrā Liepājas Latvijas pilsētā jābūt sava vietējā kaut kāda kašu sistēma, nu, finanses, nu, tādu finanses, maz mini finanses centri, nu, jātais, principā tagad, nu, īstenībā, nu, tagad, īstenībā būtības steidzīgi tagad jātais. Es domāju, ka kādā laikā bija Lembergs, bija naudu, tādu es uztaisīju tikšā. Bet viņu uztaisīja kā bonus kartu. Kā bonus kartu. Jā. Un kur ir kā piesaisīt bonus, piņusim pie naudas. Bet viņa vēra būt, viņa būtu, kā saucās, palikt tikai bonus. Viņa varētu nopirkt jebkurā veikalā. Vai papildināt, ļoti viegli papildināt kaut kādu limitētu tur, kartu ar 50 eiro, man 50 eiro limitu, nu kartē var tikai būt 50 eiro, ja tur nav iekšā, tad viņa nevar pārskatīt, viņa var pārskatīt, nu tie tev 10 eiro brīvvieti, var pārskatīt 10 eiro, limitēts kartu, nu tā var būt 500 eiro kartu, vai tā ir ar, jāreģistrējās, jā, bet arī nereģistrējās, nu var tur būt 50 eiro. Vai 100 eiro kārt, 100 eiro, 1000 eiro, 100 eiro, 5 eiro, bišķi pamācīja, tie inflācijas apkārt, 5 eiro, 100 eiro kārt. Es domāju par 5 eiro, bet viņš jau saka, ka to pateica skaļu, un es redzinu, ka ne, tā 100 eiro kārt. Tur 100 eiro kārt, tas ir tur, bērni var samaksāt par savu, to skolā samaksāt par savu pusdienu, viņa izskaita tur vecāku naudu, tam līdzīgi. Tur būtu dīzāk, tur vecāka kontrola varētu būt par viņu, jā, tur var pieiet pie viņas tās kartas, jā, nu, tu pie kartas, un tur piņasim, tur ir pēdējais 100 pirkums uzrāda, varētu ar telefonu tur, ar to piknaktējās, nu, tas blūtots, jā, kur iekšā. Šitā, tā kā mēs tās Rīgā tās tramvai biļetes, arī viņas var pārdabūt, cik iekšē, cik vienības ir tās. Principā tāds, nu, tas ir pēc būtības, tā kā tās Rīgas tramvajas biļetes, tāds kārtas, kur vienības, tur ir nauda. Ieskatīt, nav cik daudz biļetes, piepikam pie čeka, tie papildīto kartu, tādā veidā. Man bašķam kartas nav, mēs visu vēl joprojām nelieku kartu. Jo es saprotu, ka tās, es saprotu, tā ir, nu, tā ir smagāka atkarība nekā, tā ir ļoti liela atkarība. Tā ir, šo, tu bez tās kartas, bez nekā, nu, tev nav, ir mēs, tev nav elektrība vai internets kaut kas notiek, un tu jau neko nevar nupirkt, tevi bad nav, ir mēs tev. Internets nav nedēļa, un tev nevajag lietot kartu, un tu jau vai daži var atdot galas, vai zāles nevajag nupirkt tam līdzīgi, un neviens nepārdos tev, tev. Nu, tas ir tāds, tas ir vispār ļoti bīstams iekšā, tā ir tāda, var ļoti ātri viss, tas gan, nedomāju, kad būs, kā krīze, un kā izpār krīze sauc, un kā nauda. Es domāju, ka būs vienkārši tās kartas, vienkārši sāks atslēgs, kas tā sistēma vienkārši atslēgsies. Kāpēc ir vajadzīgs alternatīvā kasišķa sistēma? Lai būtu, nu, kaut kāds, tu skaidri naudu, iemaksā, un tev tās kartas ir, nu, tās 100 eiro kartas. Nu, principā, tev 100 eiro karta ir, ja viņi nav piesaistīti tiekšā, viņas var, nu, varbūt tas servers apmaiņas, nu, te būtu kaut certificēt, nu, pilsētas reģistrēt, tās, nu, tad var arī izpār pilsētā vajag savu iekšēju tirgu, iekšēju internetu vajag, iekšēju pilsētas internetu vajag, tādu slēgto internetu vajag arī, jā, sistēmu vajag kaut kādu, jā. Kas strādā arī
Jo, nu, ja bez ziltības, negribētu teikt, bet, nu, be, jā, kas strādā gan reiz bez ziltības, jā. Jo, īstenībā, ja nebūs ziltības, vienīgi, tirgus tikai pastāvēs, es skatu tirgus, vienīgi, kur varēs kaut ko nopīt, tas tirgū, nevis tādā, tā sirdība, kurī tev, kas saprāt stāv, bet tādā tirgu, kurā, kas saprāt, nestāv. Tādā tirgu, jā. Turreiz vienīgi vieta, kurēs nevis iepirkties. Nu, ja tāda tirga nav, nu, pēc mēs vienkārši, tad neko nopirkt nevarēs. Un cīņa, kas ir pilsētās. Es domāju, ka pilsētās, kurās nav tirgi, es domāju, nu, tur pilsētas vadība, bet tam būs tur giļotīna, vienkārši visiem tur jāceļ galvas. Es runāju, nu, tur tāda. Ja būs pilsēta, tur būs bats, un nebūs tirgi, vispār nebūs tirgi. Viņi būs tur izēst, tam līdzīgi, tā dišana. Un tad būs kaut kāda krīze, būs pamirst cilvēku, nedēļas divas, jā, tam līdzīgi, jā, cilvēku tur iekšā. Pēc tam, ka viss kaut krīzes pūs, pēc tam, kā pasaka, zini, nevis, tirgi vajadzīgi, nevis, iekšā, bet vajadzīgi, nu, tirgi vajadzīgi, nevis tur, ka tā vēl tā ēne, bet tirgi vajadzīgi tikai katastrofu gadījumā, lai, un es domāju, ka arī, un es pavarētu tirgos arī pārvalties arī veikalu, pat, es domāju, ka, kad pat veikaliem ir jāiemācās pat preces pārdot savu preces pārdot kā tirgus. Bevis, man patīk šis, es saku, sapratu, ka var mīnīgi arī pārdot preces arī čipši un tam līdzīgi. Īstenībā var, nu, var pārdot arī. Kaut gan lielākā daļa tirgos ir tie, kā saprāt arī, jā. Kas ir bezskaidrs nauda norēķins, grib, jā. Pēc, nu, tu bezskaidrs nauda norēķins, viņiem kā čeks iekšā, jā. Jā. Vai, tas tā ir tāda, nu, tā drošība viedokļu, jā. Nu, tāda droši viedokļa, jā, principā, ka karšu sistēma, principā, skatās diezgan, nu, varbūt valsts var kontrolēt, bet, nu, ja valsts nu, ir krīze, nu, un valsts ir kontrola, un viņa ir tā kontrola. Tas baigas vispār smags gadījums. Tā kā Eiropā, es domāju, ka tur vispār bez atskaidra nauda. Nu, principā, ja ir tā valstīs, izdzīvus tikai tur, kur ir skaidra nauda nureķina. O, tā. Valstīs, kurā būs skaidrs naudas nureķina kādu laiku. Jo ir mēs, kad bija, turpat revolucijas laikā, turpat kaut kāda nauda, kur jau valsts nebija vēl nureķinājis pāris gadus. Pat, ja viņi tur sistēma iekšā, viņi vēl izmantojas pāris gadus. Kamēr neizvedies tāda stipra alternatīva, tad strāja pāriet uz citu alternatīvu. Nu, kas ir nākotnē, tā, nīkšā, jei, bet, nu, tā. Tādā veidā. Tādā veidā, jā. Tā, kafijas izdzērs esmu par šo 40-39 minūtes. Ļoti ilgi. Sāla pacelsies par šito 40 minūtēm diezgan augstu. Redzēt, cik tālu aizgāja sauli. O, oh, pēc spūžu tā sauli ir. Kā aizskaist lido. Super laiks.